Atverot Jēkabpils daudzdzīvokļu māju pagrabu durvis, dažviet ieejas bloķē dažādas mantas. Arī gaiteņos iedzīvotāji salikuši visādus priekšmetus, tostarp atkritumus, norobežojot ejas. Lai pagrabi varētu tikt izmantoti kā patvertnes apdraudējuma gadījumā, pagrabu ieejām un gaiteņiem ir jābūt brīviem no priekšmetiem. Daudzdzīvokļu māju apsaimniekotājs Sijā Jēkānamu pārvalde norāda, ka pagrabi daudzviet ir tīrīti, bet pēc neilga laika tajos atkal vērojama nekārtība. Ļoti daudzās mājās, kur komunikācijas maina, tur arī esam gājuši un tīrījuši visus tehniskos koridorus, bet iedzīvotājiem ir tāda tendence, ka tos pagrabus un tās ejas aizkrāmē no jauna. Jēkabpils novada pašvaldībā uzsver, ka pagrabu gaiteņu un ieju tīrīšana ir pašu iedzīvotāju pienākums. Tas attiecas gan uz privātu mājām, gan daudzdzīvokļu mājām. Ja kādas daudzdzīvokļu mājas iemītnieki izlemj to darīt, var vērsties namu pārvaldē. Mēs varam sagādāt viņiem konteineru, ja viņi ir izteikuši vēlmi paši to tīrīt. Var arī mūsu darbinieki to izdarīt. Tas būs maksas pakalpojums. Ir arī labie piemēri – gaiteņi, kuros iedzīvotāji uztur kārtību. Tomēr ar tīrīšanu vien nepietiek, lai daudzdzīvokļu māju pagrabus pielāgotu patvertnes vajadzībām. Pašvaldības speciālisti ir apsekojuši daļu objektu un informē, ka situācija nav laba. Valstī noteiktajās vadlīnijās minēts, ka patvertnē jābūt ar vismaz divām izejām. Proti, ja telpai ir tikai vienas durvis, var rakt tuneli, kura izejai jābūt drošā attālumā no ēkām, lai to sabrukšanas gadījumā izeju neaizklātu grūveši. Šādu avārijas izeju pagrabiem šobrīd nav. Savukārt pagrabu logi nav labs risinājums, jo ēkas sabrukšanas gadījumā pat tiem tāpat nebūs iespējams izkļūt. Patvertnēm jābūt aprīkotām arī ar tualeti, piespiedu ventilāciju un elektroģeneratoru. Vietvarā norāda, ka jāiegulda lieli līdzekļi, lai pagrabus pielāgotu patvertņu minimālajām tehniskajām prasībām. Kas ir ar daudzdzīvokļu namiem, tie ir dalīti īpašumi, kopīpašumi, un pašvaldībai šobrīd nav juridisku instrumentu, kā tur ieguldīt naudu. Arī pašas naudas tik lielā apmērā šobrīd nav. Ir zināms, ka valsts meklē Eiropas fondu piesaisti, lai šo jautājumu risinātu. Pašvaldība turpina apsekot arī kādreizējās bumbu patvertnes, kuras agrāk speciāli tikušas veidotas patvēruma nolūkiem. Arī tajās jāiegulda apjomīgs finansējums, jo daudzviet nav saglabājušies ne tualetes podi un izlietnes, ne citi patvertnēm nepieciešamie elementi. Jēkabpils novada civilās aizsardzības inženieris Ilmārs Luksts regulāri viesojas dažādos ciematos un kolektīvos, informējot iedzīvotājus par sagatavošanos un rīcību ārkārtas situācijās. Tāpat par rīcību krīzes situācijās varēs uzzināt, apmeklējot praktiskās nodarbības, bruņojies ar zināšanām, kas notiks 15. Jūnijā 2010. Parkā iepretim Krustpils kultūras centram. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.